Tā, sākšu es ar to, ka es gribu atkāpties no parastās tradīcijas, ka šādās sanākšanās tur spriež līdz aizsmakumam. Tas patīk gan publikai, gan tiem vēja parku attīstītājiem, līdz aizsmakumam spriež par to, kādu kaitējumu veselībai var radīt tie vēja parki un ko viņi tā no kaitē. Es gribu šoreiz pastāstīt par visu citu, var sakot, ko te vēja parki vispār, vai viņi kaut ko labu dod, un kā viņi kaitē mūsu maciņiem. Neatkarīgi, vai to mēs dzīvojam blakus tam vēja parkam, vai dzīvojam otrā Latvijas malā. Te nesen es saņēmos un ielika Excelī savus mājsaimniecības maksas par elektrību. Gada gaitā, kā mainīsies, nu lūk, pēdējā laikā, kad mums ir radusies tā lētā un zaļā enerģija, maksa par elektrību ļoti pieaugusi. Un pie tam vienā mēnesī, kad es nedzīvoju savā mājā, bet pieslēgts tikai bija rūters un leduskapis, par kilovatstundu, pateicoties visiem tiem pievienotiem maksājumiem, maksāja vairāk kā €1,20 par kilovatstundu. Ja agrāk bija, vien brīdi bija starta tarifs un pamata tarifs, kur starta tarifs bija tiem, kas nevarēja atļauties daudz tērēt, un tiem arī bija starta tarifā lētāk atlaidi. Tā kā tiem, kas nevarēja atļauties, tiem bija pat priekšrocība, kas saka, lētāk. Tad tagad ir tieši otrādi. Tagad tie, kas daudz patērē, tiem kilovatstundas cena iznāk mazāk, bet tie, kas maz patērē, tie maksā pa visu. Un taisnība ir tāds angļu lords Monktons, kas saka, zaļais kurs sit nabagiem tieši pa zobiem. Tad šāda cena ne jau tikai man, izrādās, ka tā ir tipveida parādība. Ja šāds grafiks varbūt esat redzējuši daudzkārt. Ja cilvēki atliek, cik tajā valstī daudz ir saules un vēja, kā saka, tās elektrības, kāda, jo lielāka tā kopēja enerģijas grozā, jo lielāka daļa, jo augstāka enerģija. Mūs visu laiku ņem un kaunina un rāda par piemēru Dāniju un Vāciju. Redziet, Vācija un Dānija iznāk visdārgākā. Šeit nav, te ir Eiropa laikam tikai, ja? Ja ieliktu vēl Amerikas Savienotās valsts, tur pa štatiem, viszaļākais štats ir Kalifornija. Kalifornijā ir visdārgākā no visiem štatiem elektrība patērētājiem. Bet citādāk mums arī reklamē vēja ģeneratori tik jauni un moderni un tiešām, kā saka, skaisti, kā gulbi, balti stabi un griežās. Man arī kādreiz patika, tas, kad nezināju to sīkāk, nebija painteresējies kādā. Bet vai tiešām tas ir kaut kas jauns? Nē, izrādās, ka no vēja enerģijas jau atteicās pirms 200 gadiem. Burkuģiem pēdējā jūras kauja bija Krievu-Turku karā 1827. gadā, arī precīzi 200 gadi. Vēja dzirnavu karaļvalstī Holandē, kur bija iemācījušies ar vēja dzirnavām ne tikai milts malti, bet arī nosusināt, kā zināt, Holandi ir tā, saucās par Holandi, zemo zemi, kad tur ir purvaini un zema, un viņi atkaro ūdenim teritorijas un atkaroja ar veidzirnavām, sūknēja ūdeni prom no ezeriņiem mazajiem, viņus nosustināt un purviem iegūstot papildus aram zemi un platību. Tad lūk, lai paplašinātos Hārlemas pilsētiņu, vajadzēja nosustināt Hārlemas ezeru, un izrādījās holandiešu inženieriem, kas labi prata to visu darīt. Tomēr Hārlemas ezers bija par cietu riekstu, bet tajā laikā pamanīja, ka Anglijā tā James Watts bija izgudrojis tvaika mašīnu.
Un lūk, šis ir pirmais gadījums, kad atteicās no vēja enerģijas, kad, kā te virsrakstā rakstīts, kad nepastāvīgā vēja enerģija vienkārši nekad nevar sacensties ar uzticamu tvaiku spēku. Nekad nav varējusi un nekad nevarēs. Un cilvēki vienmēr ir cīnījušies par to, lai būtu neatkarīgi no dabas spēkiem, lai tad, kad uznāk ziema, būtu silts, lai enerģija būtu visu laiku pieejama. Vēja enerģija to nebūtu negarantē. Negarantē tādēļ, ka šitiem atjaunīgiem enerģijas avotiem ir ļoti maz efektivitāte, jeb citiem vārdiem maz enerģētiskais blīvums. Restīvi enerģija, ko var saražot 1 kilograms kurināmā. Kas atjaunīgiem kurināmais? Kurināmais ir, teiksim, kilograms ūdens aiz 100-metrīgi dambi, jeb 10-metrīgi dambi, vai kilograms gaisa, kas kustās ar vēja ātrumu. Un šis Oksfordas profesors Veida Ellison, spriežot par problēmām enerģija un sabiedrība, salīdzina enerģijas blīvumu atjaunīgajiem, enerģijas blīvumu fosilajiem un enerģijas blīvumu kodoldegvielai. Tad lūk, attiecības ir apmēram tādas. Vējam un ūdenim būs, kas tas iznāk, 3/10,000 daļas no kilovatstundas 1 kilograms ūdens, 100 metru dambi, augsts dambi, rītot lejā turbīnā var dot. Un savukārt vējš, man sākumā likās, ka tiešām tik maz atjaunāja savus elementārās fizikas zināšanas. Kinētiskā enerģija ir mv kvadrātā dalīts 2. Skolā taču mācīties. Ja? Izrēķinot kilograms gaisa, tas ir apmēram 1 kubmetrs gaisa, brāžot ar 306 km/h, tas ir 10 m/sekundē vēja ātrumu, iznāca pat mazāk par šo lielumu. Tātad viss ir taisnība. Pārējo, es tikai par šito 3. rindiņu gribēju pastāstīt, pārējo varbūt citreiz varam. Tātad vēja enerģija ir ļoti, ļoti, ļoti maz, kā saka, enerģijas ietilpība. Un tādēļ var saprast, kādēļ jāceļ tie milzīgie torņi un šitā modernām vēja ģeneratoriem, tie 100 metru garās lāpstiņas nokāš vertikālā plaknē gan apmēram 2 hektārus laukumu, lai kaut ko saražotu. Savulaik skolā mēs mācāmies 1. Ņūtona likums, 1. termodinamikas likums, bet vai zināt, kāds ir 1. Veidzirnava likums? 1. Veidzirnava likums ir apmēram tā, ja mums ir veidzirnava, bet vēja nav, vēja ātrums ir 0, tad jums nekāda enerģija nav. Ja jums ir 10 veidzirnavas, 10 reiz 0, akali 0, 100 vai 1000, kā Latvijā tagad grib uzcelt, ja nebūs vēja, joprojām 0. Tas tā, tas oficiāli laikums, tas veidzirnava likums nekur nav postulēts, bet tāda ir īstenība. Vairāk pie lietas ir tas 2. likums. Ir tāds Bets, kas bija izrēķinājis, izpīpējis, kad vēja enerģija ir proporcionāla vēja ātruma kubam. Mēs esam pieraduši parasti dzīvot vairāk lineārā pasaulē. Teiksim, arī hidroenerģija, ja uz pusi mazāks dambs, uz pusi mazāka enerģija. Ir 2 reizes zamāks tas kritums, 2 reizes mazāka enerģija. Bet šeit ir vēja gadījumā nav tā, ir kubiskā. Ko nozīmē kubiskā atkarība? Var sakot, ja būtu lineāra, tad būtu pie šie modernie vēja ģeneratori savu maksimālo jaudu, jeb nominālo jaudu sasniedz pie 15 metru vēja ātrumu 15 m/sekundē.
ja būtu lineāri, tad būtu pie 7,5 metriem sekundē būtu pusjauda. Nekā nebija. Vējam ir jau pie 12 metru sekundē vairs tikai pusjauda. Pie 9,4 metru sekundē vairs ceturdaļa jauda. Pie 7 metriem 10. daļa. 7 metri jau tīri nekas vējš, ja? Bet pie 3,2 metriem 1% vairs tikai no jaudas. Vēja stacijas sāk strādāt pie apmēram 3 metriem sekundē. Kādreiz braukājot no Rīgas uz Liepāju, no Liepājas uz Rīgu, braucot garām Grobiņai, brīžam brīnījos, skatos mašīnas logu, vēja tikpat kā nav, bet tomēr griežās, tātad kaut ko ražo. Griezās, kaut ko ražoja, bet tas, ko ražoja, tas bija praktiski nekas. Jo ja jums citās jomās 1% tikai dod, teiksim, algu, priekšnieks pateikt, man grūti laiki, es tikai varēšu samaksāt 1%, nezinu, jūs priecātos. Lūk, bet likuma rezultāts ir šis, lai sasniegt pilnu jaudu, tātad jābūt mērenai vētrai 15 metru sekundē. Nesen izlasīju, ka Latvijas meteorologi uzskata, kad par vētri jau uzskata, ka vidējais vēja ātrums sasniedz 10 metru sekundē. Tātad, lai tās grabaši sasniegtu pilnu jaudu, vajadzīgi 15 metru sekundē. Šeit ir par, kas tas bija, šī gada janvārs, februāris. Ja sasniegt pilnu jaudu, vajadzētu būt līdz šiem līmenim. Izrādās, ka ja viss tie vēja parki kopā nekad nesasniedz. Dati ir no augstsprieguma sadales tīkla, kad mājaslaps ast.lv. Nekad nesasniedz pilnu jaudu, tikai 80%. Jo, kāda no tām stacijām ir nobirusi, kāda varbūt remontā vai maina eļļi vai tā. Tā kā nekad nesasniedz, bet toties lielākā daļa laika kaut kur kūļājās pat mazām nenozīmīgām enerģijām. Šeit ir janvārs, februārs, mārts, aprīlis. Lai nebūtu tik saraustīti, tad drusku nolīdzināju, sasummējot pa diennaktī, ko saražo, jo tai diennaktī arī var svārstīties, bet tomēr kopā saražo tik daudz. Tad, lūk, diennaktī saražotais pagājušā gada garumā apmēram izskatās šādi. It kā no vienas puses labi ziemā un ir it kā vairāk, bet vasarā mazāk un mazāk vajadzīgi. Bet redziet, ziemā arī dažas dienas, 2 dienas praktiski nekas nav bijis. Tāpat arī tur novembrī, decembrī tur ir tāds. Kur mēs varam ar tādu, kā saka, ar tādu elektrību dzīvot. Tālāk, ja tajā pašā elektroniskā tabulā pavingro ar šiem datiem, tad izrādās, ka jaudas noslogojuma koeficients, angliski capacity factor, ir šādiem kopējiem tiem vēja parkiem ir 21%. Ko nozīmē šis jaudas noslogojuma koeficients? Tas ir attiecības ar to, ko varētu saražot, ja visu gadu viņi varētu strādāt ar pilnu jaudu pret to, ko faktiski saražo. Pareizāk otrādi, ko saražo pret to, ko varētu saražot. Tātad tikai 1/5 daļu šie vēja parki saražo no tā, ko varētu no viņiem sagaidīt. Un tā ir tas ne tikai pagājuši gadu, tā bija arī iepriekšējos gados, kad esmu sekojis, ir ap 20% tā vidēji. Tas 1/5 daļa. Ja, kā saka, paņem mikroskopu un paskatās sīkāk, tad 1% no laika, var saka, mazāk par 1% ar tādu, kas praktiski varētu uzskatīt, nav ražojuši nekā, tas ir 14% no visu laiku. Tas ir apmēram 51 dienu, ja, gadā. Ne jau pēc kārtas, kā saka, tas izmētāts pa visu gadu laiku. Tātad katru 7. dienu šitie
viss tās vēja grabaišu kopums nekā neražo. Uzskata, ka grib slinko vai streiko. Mazāk par 10% no jaudas, gandrīz pusgadu tikai strādā ar tādu samazinātu. Un vidējā jauda ir nevis tie 136, kādi ir pašlaik kopējā jauda megavatu, bet nevis pusi no 136, bet tikai 29,5, tā ir kāda 4. 5. daļa no tā. Maksimālo to devumu ir tikai, kas nekad nav vienāds ar pilnīgi to jaudu summu, bet tikai tātad jaudas summa bija 136, bet te ir 119. Ir vienu brīdi, tur dažas stundas gadā ir sasniegts tas. Un 119 un mīnus 10%, 90% no šī tā 190, 8 dienas. Ņem un stāsta pasacīņas manā dzimtā Liepājā, taisās būvēt ūdeņraža ražotni, kas strādās ar vēja ģeneratoriem. Ja tādu uzbūvēs, tā būs visneiedzīgākā ražotne, jo iedomājieties ražotni, kas pilnu jaudu strādās labi 8 dienas gadā. Ne jau pēc kārtas 8 dienas, tas ir sasumējot kopā to laiku, bet 1 stundu vienā dienā, citā un tā tālāk. Tā kā tos darbinieks nevarēs, bet tajā neapmaksātā atvaļinājuma atlaiž uz to laika nestrādā, jo viņiem būs jāsēž tur tik un tā visu laiku, varbūt, ka vējš uzpūš. Tātad šitāda, cik man ir? Šāda vēja enerģijas ienākšana kopējā tīklā nevar garantēt kopējā tīkla, lai uzturētu spriegumu un frekvenci. Lai mums lampiņas nenozīst, vajag ar kaut ko drošu visu laiku viņu kompensēt tos brīžus, kad viņi, kā es teicu, streiko vai slinko. Mums Keme tur ministrs Melnis tur stāst, kad būšot lēti un tā ražo. Nē. Lēti izskatās tik tad, ja pliki rēķini ir tāds Lazards, kas bija izdomājis, kā aprēķināt enerģijas izlīdzinātās izmaksas. Levelized Cost of Energy, LCOE. Un tik tiešām LCOE vēja enerģija ir kaut kur ļoti mazs, saules arī tur dažas centi par kilovatu stundu. Bet par cik viņi nevar uzturēt to vajadzīgu tā balansēšanu, tad tā maksā būtu jāierēķina arī balansēšanas izmaksas un viss tas pārējais. Jo ievedot šādus tīklā, šādus nestabilus avotus, vajadzīgs arī to tīklu, miljardiem ieguldīt tīkla tajā gudrībā, lai varētu visu to izmenedžēt caur. Tas vispār gan vai neiespējamais uzdevums ir, lai šādas iekļaut tīklā. Un tādēļ, man liekas, arī mūsu tās pievienotās cenas par piegādi un sadali ir tik mežonīgi uzaugušas, ne jau tādēļ, ka tur bija jākompensē zaudējumi, zudumi tīklā dēļ, bet tādēļ, ka par to naudu tika pārveidots apakšstacijas un vispārējā sistēma, lai varētu strādāt. Un tikko kā ierēķina ne tikai plikto LCOE, bet arī balansēšana, tad redziet, ne saule, ne biomasa, ne vējš, šāds mums nav, tas ir koncentrētās spoguļiem, kur neviens no šiem 3 vairs nesasniedz ekonomiski attaisnojamo līmeni. Un pēdējais slaids te, tas ir no klimata un enerģētikas ministrijas tā enerģētikas plāna
30, ja pat 50 gadam, kur arī šie visi ir skaisti. Šie visi ir tie LCOE dati, Levelized Cost of Energy. Bet, un palikts skaisti, vējam ir no 40 līdz 80. Es gan savulaik, te vēl nesen lasīju Vēja enerģijas asociācijas tajās anāļos, kad 80 eiro par megavatu stundu, kad izmaksāšot tie jaunie vēja parki. Un tas jau vēl būtu tā varētu iztīk, bet viņi uzrakstījuši un to nav varējuši noslēgt, plus balansēšana. Bet balansēšana iznāk ļoti dārgi. Un kopā ar balansēšanu šīs vēja un saules izkliedes maksās ļoti dārgi. Un savukārt termoelektrostacija, kas faktiski arī kalpo, kā mums ir divi ir balansēšanas avoti. Viens ir Daugavas hidroenerģijas kaskāde, bet, diemžēl, ūdentiņš dziļā ziemā nav, sausā vasarā arī nav pietiekami. Un tad vienīgais, ko visu laiku var paļauties, tas ir uz tecu. Jo, ja mēs esam Viņškalnā iesūknējuši pietiekam gāzes, tad mums pat, ja nebūtu jādalās ar citiem, pat laikam pusotram gadam, ja 2 gadiem pat pietiktu. Tad lūk, te ir rakstīts, kad tec 80 līdz 160, kur runā par šitiem plāniem, tad vienmēr runā 160 un vairāk, kad ļoti dārgi izmaksā. Jā, dārgi izmaksā tad, ja viņiem piespiež, ja tecam piespiež lēkāt līdz šitiem huligāniem. Un tec nevar strādāt optimālā režīmā. Ja strādā optimālā režīmā, tad ir 80. Es pat parēķināju, 80 ir, tur apakšā bija kaut kur rakstīts pie dabas gāzes cenas 63 eiro par kilovatstundu. Pašlaik ir 40-45, ja nemaldos. Tad es parēķināju, tad tec, ja nebūtu viņiem jālēkā līdz saulei un vējam, tad varētu saražot pa kādiem 55-60, respektīvi 5,5–6 centi par kilovatstundu varētu saražot. Bet mums neskāpēc tā, jo kāpēc pieaug uzreiz tec, tas ir jālēkā. Tādēļ, ka, lai uzsildītu, ja viņš ir bijis pilnīgi, ja tec bija pilnīgi augsts, tur paiet pusdiena. Un tāpat, ka izbeidzoties, tas siltums tiek neliederīgi izsviests. Otrs, jebkura, kas ir braucis ar mašīnu, zina, ka braucot pa pilsētu saraustītā režīmā, degvielas patēriņš krietni lielāks nekā braucot pa šosei. Nu, lūk, un līdz ar to uz katru saražoto kilovatstundu patērē daudz vairāk gāzes nekā, ja nebūtu šo vēju un saules grabāžu, kas padara neekonomisku to darbību. Un galu galā man nav tādi dati, bet intuīcija un zināmie no citiem avotiem dati ir rāda, ka pat viss šitas pasākums ar saulu un vēju neko neietaupa uz gāzes. Var gadīties, ka pat tās gāzes pat vairāk jāpatērē. Jo tagad gāzi lēkājot līdz, patērē apmēram 2,5 reizes vairāk gāzes uz katru kilovatstundu. Nu, tā paši var iedomāties. Tā kā mūs ņem un vazājas deguna. Vienkārši. Labi. Jā, teiksim paldies Visvaldam Grāverim. Paldies!